labi atstāšu ķermenī klātesošie. Es jau saprotu, kāpēc šis nams izvēlēts, un tas ir pareizi. Tas parāda, ko mūsu visa būva industrija spēja un var. Man šeit ienākot nevienam jautājumu nav par varēšanu. Kas dara, tas arī tomēr kļūdās. Vāja no kļūdām pamet savu darbu, stiprie no kļūdām mācās un iet uz priekšu. To es arī gribētu novēlēt visiem jums. Paldies!